Krustpils Vissvētās Trīsvienības Romas katoļu baznīcā iemirdzas sveces, kā ierasts arī šogad sveču dienu godināt ieradušies gan draudzes pārstāvji, gan folkloras kopas. Draudzes prāvests Viktors Naglis gadu no gada organizējot šo pasākumu vēlas parādīt, ka kristietība nav pretrunā ar tautas tradīcijām, bet gan papildina viena otru. Baznīcā sveču dienu jeb ziemas māru sauc par kunga prezentācijas svētkiem. Tie godināts evaņģēlijā aprakstītais notikums, kad Vissvētākā Jaunava Marija un Jāzeps 40 dienas pēc Jēzus piedzimšanas nesa bērnu uz Jeruzalemes svētnīcu, lai veltītu viņu kungam un lai pienestu Dievam pateicības upuri. Tādēļ arī dievkalpojuma laikā katra folkloras kopa nesa pie altāra upurus Dievam. I gadu prāvesta Viktora Nagļa aicinājumam godināt sveču dienu atsaucas arvien jaunas folkloras kopas. Pirmo reizi pasākumā piedalījās vairāki kolektīvi, piemēram Jēkabpils novada pārstāvji folkloras kopa Kāre, kā arī Aglonas folkloras kopa Olūtiņš. Ļoti patīk tas moments, ka kristīgais ir sasaistīts ar to mūsu tautisko gara mantojumu. Un ļoti patika tieši tā upurdāvanu pienešana, ka tiešām mēs nākam un prezentējāmies Dieva priekšā. Sveču diena ir tas, kad noteikti tā kā uz vietas, tur noteikti šo laiku vienmēr arī skolās un visur, lai mācās lietas veces. Un tad arī vienmēr arī uz baznīcu zinu vecā mamma un mēs arī cenšamies. Un tad tās sveču svētīšana, protams. Sveces, tas man arī tā saistās ar vairāk ar baznīcu, ar kristīgām vērtībām, ar to, ka svece ir tas, kas silda un dod gaismu, jā, un mēs skatāmies uz viņu un mēs no viņas mācāmies, lai dzīve būtu tā kā svece, lai mēs sadegam priekš citiem. Mēs zinām daudz nostāstus un ticējumus pa sveču dienu. Un galvenais jau parasti ir tas, ka jāuzspīd. Tai dienā mazliet saulītē ir, lai dabūtu uzlikt zirgam loku. Tad jau būs jauka vasara un foršs siena laiks. 2019. Gads Krustpils katoļu draudzei ir īpašs, jo šogad aprit 15 gadi kopš iesvētīta Krustpils Vissvētās Trīsvienības Romas katoļu baznīca. Dievnama celtniecība sākās 2000. Gadā. Ēkas projekta autori ir arhitekta Ilga Tretjakova, bet būvniecības darbus veica SIA Jēkabpils PMK. Neilgi pēc dievnama iesvētīšanas darbu šeit uzsāka Viktors Naglis, kurš bija sekojis līdzi ēkas būvniecībai. Kad sāku kalpot kā priesteris, kad šeit bija, tad šeit vēl bija tā kā būvlaukums tikai. Atceros tāds galīgi tādā haotiskā, varbūt tās tādā kondīcijā te viss bija. Un nekad nebija iedomājies, kad man vajadzēs kalpot šeit, jo savulaik bija kā vikārs Varakļānos. Un tad vēlāk mani aizsūtīja kalpot uz Dagdu, tas ir pavisam tālu. Nekad nebija domājis šeit, kad vajadzēs būt. Tad pēc Dagdas uz šeienu. Tad, protams, dienams tika iesvētīts, bet viņu vajadzēja varētu teikt tā kā pabeigt, teiksim, pilnveidot. Tā pakāpeniski tas tā ir ar cilvēku atbalstu un ticīgos gādību un Dieva apredzību viņš ir veidojies. Es domāju, diezgan labi turējies. Mums jau tā skaistākā vieta, var teikt, pilsētā, tāpēc varbūt tās arī tā diženi turamies. Un visa augstākā vieta Jēkabpilī. Līdz ar to, var teikt, tāda krusta zīme, kas pār pilsētu paceļās un var teikt, svētī un sargā. Krustpils Vissvētās Trīsvienības Romas katoļu draudzē šobrīd ir aptuveni 2000 dalībnieku, ne tikai pilsētas iedzīvotāji, bet arī apkārtējo novadu pārstāvji. Pērni dievnamā noritējušas aptuveni 140 kristības, vairāk nekā 20 iesvētības un 18 laulības. Folkloras kopas baznīcas 15 gadu jubilejā novēl draudzei plēsties plašumā. Lai pildās ar vecākiem un viņu bērniem, lai vecāki ved bērnus uz gaismu,
jo nu, tas padara sirsnīgākus, es esmu labestīgākus, ja, tā ticība, ja, tā vieno un tā ir piederības izjūta tev ir pie kā noteikta un svarīga. Pēc dievkalpojuma sveču dienas pasākums turpinājās ar folkloras kopu sadziedāšanos svētdienas skolas telpā. Sadziedāšanās ir ierasta sveču dienas tradīcija, bet šogad tās laikā tika veikts īpašs rituāls – iedegtas 15 sveces par godu Krustpils katoļu baznīcas 15 gadu jubilejai. Ik gadu ziemas māru godinot, Viktors Naglis izsaka kādu vēlējumu līdzcilvēkiem. Šogad viņš aicina būt pacietīgiem un neatlaidīgiem. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.